Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji, gan tie, kas skatās tiešraidē, gan tie, kas kādā random brīdī ieslēguši šo te raidījumu. Šis ir jau piektais raidījums, pieslēdzies RTU, un arī šodien mēs runāsim par to, kā studēt RTU, kā iestāties, kā pēc iestāties un kā visu, kas vispār šī ir par fakultāti. Un šodien mēs tiekamies ar diviem brīnišķīgiem studentiem no elektronikas un telekomunikāciju fakultātes. Dāmas un kungi, Anija, kā arī Valters, aplausi viņiem! Kurš mieru pietiks. Nu, pasāstiet, kurā fakultātē jūs studējat un kāpēc? Nu, es atļaušu Valteram sākt. Nu, jā. Es studēju TEFOS, studēju elektroniku mobilos sakarus, bet tagad gan tā ir jauns nosaukums, viedās elektroniskās sistēmas. Tā ir studija programma, kurā mēs mācāmies apgūstam dažādas lietas, kā darbojas visi elektroniki mums apkārt, tie paši datori, telefoni, planšetes, arī nedaudz sakaru pārraide, kā tas viss ir uzbūvēts, kā viss strādā, kā mēs to paši varam izveidot. Un tad mēs arī pamazām sākot ar teoretiskām zināšanām, no sākuma apgūstam to, un tad jau ejam pamazām arī uz praksi, iemācoties praktiski darboties laboratorijās, veikt dažādus mērījumus, lai tad arī beigās mēs būtu tiešām zinoši speciālisti, kas tad var arī praktiski darbā konkurēt un būt gana pieprasīti Latvijā un pasaulē. Ok, tad paskaidrosim tādiem kā es, kas vispār neko nesaprot. Mums ir viena fakultāte, elektroniska un telekomunikāciju fakultāte, un tā ir cik programmu? Trīs, un tu pārstāvi vienu, kur tikko pastāstīji, un tās nosaukums ir viedās elektroniskās sistēmas, ja? Tieši tā. Brīnišķīgi. Labi, Anī, lūdzu, prezentē savu studiju programmu. Jā, nu, šobrīd esmu trešā kursa studente, mācos transportu elektroniku un telemātiku. Transportu elektroniku, tā kā... Ko tas sev ietver? Nu, jā, droši vien, man liekas, tas jautājums rodas pilnīgi visiem, jo, pasakot nosaukumu... Tas, kas autobusā ekrāna rādās, tā elektronika transporta? Nē, nu, jā, kā daļēji. Bet, principā, mums, nu, kā man patīk teikt, tā kā vidējā programma, kas ir tā kā ietver gan elektronikas pusi, gan arī telekomunikāciju pusi, plus mums vēl ir kaut kāda daļa no D2M, piemēram. Mums diezgan daudz programmēšanas valodas māca, tās pašas sakaru sistēmas, arī elektronikas puse, bet tas vairāk viss ir novirzīts uz transporta pusi. Labi. Kāpēc jūs izvēlaties tieši šīs studiju programmas, kas jūs tā pamudināja? Nu, mani pamudināja tas, ka man jau kopš bērnības jāsaka, tā man patika jauka dažādas vecas elektronikas iekārtas ārā. Tu biji tas, kurš mājās izjauc visas iekārtas un vecāki pirka jaunas un teica, kad šitais viss beigsies, jā? Nu, tik traki par laimi nebija, bet domāju, ka tas bija gana tūl tam. Un tad man tas patika, pats arī sāku ar pulciņā, sapratu, tur iemācījos praktiski darboties, sapratu, ka gribu vairāk teoriju uzzināt, lai būtu patstāvīgāks censonis un darbonis, un tā arī šeit nonācu. Forši, un tev? Nu, godīgi sakot, šī nebija tā kā mana pirmā izvēle, jo, nu, kā jau visiem normālam tā kā vidusskolēniem, tev ir 12. klasa, un tu nezini, kur tu gribi iet. Tieši tā. Nu, tā bija arī man, un tad es zināju, ka gribu nākt uz RTU, bet es nezināju īsti, nu, kas būs tieši tā programma, kur es gribu iet, jo es zināju, ka es gribu tehnisko pusi, jo, nu, man īsti nepatīk doma par to, ka man būtu jāsēž ikdienā birojā. Tāpēc es gāju uz aviācijas transportu un nomācījos tur gadu. Gadu laikā sapratu, ka tas tomēr nebūs īsti mans novirziens. Un es gribēju kaut ko līdzīgu, bet ne tik ļoti specifisku, kas būtu, piemēram, tikai par aviāciju. Tāpēc es atnācu šo programmu. Saprotams. Labi, pietiks par jums. Tagad pieķersimies kaut kā plašākajai tēmai. Mūsu pirmā lielā plašā tēma šodien ir, ko studēt uz priekšu. Nu, dārgie ļaudis, jums, jūsu fakultātē, ir arī trešā studiju programma. Kas tā ir un kurš par to pastāstīs? Es varu pateikt, ka tā ir telekomunikācijas, bet pastāstīs Valters. Sarunāts. Labi, jā, telekomunikācijas, tā mums ir studiju programma, kurā studenti mācās apgūst visu, kas ir saistīts ar sakaru pārraidi. Tātad tie vai tu to jau nemācies ir, tu? Man tas ir nedaudz piesaistīti. Viņiem ir tieši visas optiskās šķiedras, optiskā datu pārraide, interneta savienojumi, viss tas, kā telefons savstarpēji komunicē, radio darbojas arī nedaudz no tā, un tad viņi apgūst visas šīs te lietas. Viņi arī mācās to, kur šīs te telekomunikāciju lietas kā optisko šķiedru izmantošanu un izmantot arī kaut kādu sistēmu uzraudzībā, piemēram, ceļa sagumiem, kā ar telekomunikāciju palīdzību to var uzraudzīt un kontrolēt, monitorēt. Tas ir tas, ko tur var apgūt, un, protams, jācer, ka viņi arī mūs pātina internetu ātrumu gan. Jā, Latvijā diezgan ātrs internets, vai ne?
Ir gan. Tas tāpēc, ka tā studija programma labi strādā. Un tā tam būtu jābūt, nav varianta. Ļoti labi, paldies RTU, ka mums ir viens no ātrākajiem internetiem pasaulē, tāpēc nāciet studēt šeit, būs vēl ātrāks. Paskatīsimies tad kopā ar telekomunikācijām, saka šis programmas students. Spriekš, lūdzu video. Čau. Mani sauc Armands un es mācos telekomunikāciju studiju programmā. Katram no mums ir telefons vai dators, kuru mēs izmantojam, lai izklēdētos vai sazinātos ar draugiem. Bet vai vienmēr sazināties ar draugiem ir bijis tik vienkārši? Automobīļu ēras pirmsākumos, apmēram 100 gadus atpakaļ, informācija tika pārvadāta vilcienu vagonos. Un tev nācās gaidīt vairākas nedēļas, lai tava ziņa nonāktu pie adresāta. Un ko darīt visu šo laiku, kamēr ziņa sūtās? Varētu uzraut kādu e-sportu spēli vai paskrolot Facebooku, bet ir problēma. Tas vēl nav izgudrots. 30 gadus atpakaļ Latvijā parādījās tādi tehnoloģiskie brīnumi kā internets, e-pasts, mobīlie telefoni. Varēja vienkārši aizsūtīt SMS ar apsveikumiem dzimšanas dienu attālinātajiem radiem. Vairs nevajadzēja spēlēt serenādi zem balkona, lai pasauktu meiteni uz randiņu, bet varēja vienkārši piezvanīt. Izmantojot internetu varēja iegūt informāciju, kas ir svarīga un netik ļoti svarīga. Neviens profesors pasaulē nepateiks, cik banānas augsts ir Eifeļa turnis, bet internets tev uzreiz pateiks, ka tie ir tieši 1800 banāni. Daudzi mūsdienās runā par 5G, lietu internetu, spēcīgas satelītu sistēmām, ātru optisko internetu, bet kas tas īsti ir? Šos jautājumus tev palīdzēs saprast telekomunikāciju studiju programma. Tā ļaus nevien padarboties ar šīm tehnoloģijām, bet arī izstrādāt savas tehnoloģijas, kas būs daudz labākas. Nav svarīgi, vai tu skaties YouTube video, scrollo Facebooku vai sūti ziņu. Viss tas ir iespējams pateicoties telekomunikācijām. Mēs esam tie, kas nodrošina to, ka sakari ir ātri un droši. Iespējams, tu jau pēc pāris gadiem strādās vienā no Latvijas vadošajiem uzņēmiem, kā LMT, Tele2 vai Mikrotik, bet iespējams tieši tu būsi tas, kas izgudros kādu jaunu tehnoloģiju, kas sniegs mums vēl visiem vēl nebijušas iespējas. Izklausās neticami? Mēs esam tie, kas veido nākotnes tehnoloģijas, un tev ir iespēja būt vienam no mums. Ja tev rodas kādi jautājumi, tu vari droši rakstīt man Facebook vai Instagramā, un es centīšos uz visiem taviem jautājumiem atbildēt. Un tiekās šeit elektronikas un telekomunikāciju fakultātē. Paldies par šo video, kā man te jau paskaidroja šī te puiši iesaukas, ot mazais Latgales, tā kā jūs arī gribat sev kādu ārprātīgu iesauku, noteikti nāciet studēt šo fakultāti, noteikti pie tādas tiksiet. Un aizkadrā man arī paskaidroja dažādas kaut kādas iekšējās spēles, kas tiek spēlētas pasākumos, bet pie tām tad noteikti vēlāk mēs arī pieķersimies, vai ne? Tagad pie tās nopietnās daļas jautājums, ar ko studēšana atšķiras no mācībām vidusskolā, kā jūs to teiktu? Nu, tās vairs nav tādas vienkāršas mācības, kur tev visu pasaka, pasniedz uz paplātes. Te tev pašam vairāk ir jāpēta, jādarbojas, jāmeklē informācija, tā jāapvieno ar to, ko tu izdzirdējis lekcijās. Lekcijās tev reāli pasniedz mazāko daļiņu, ja tā varētu teikt, un tad pārējo tu pats apgūst patstāvīgi. Mums, principā, tas parasti gan interesanti, jo lekcijās tev iedod kaut kādu to pamatu, bet lai tu to saprats labāk, tu tad pats pamācies. Un tā arī, manuprāt, ir tā lielākā atšķirība, ka tu tieši tā, tu pats studē, pats meklē informāciju. Jā, tev tas piebilst? Jā, piekrīt, īstenībā tev ir ļoti jāmācās būt pastāvīgam, jo tas darba daudzums ir bet jāmācās skolā, sadalīt. Bet vidusskolā nevar būt pastāvīgs? Nu, var, bet tev tā kā vairāk pasaka, ka, nu, kā tev tieši mācīties, kādi tur mājas darbi, tev tā kā stundu laikā tā kā ļoti daudz palīdz, un tā kā tu neizproti visu līdz galam, bet te ir tā, ka tu lekcijās tā kā mācies, un tad mājās mācies, un tad vēl tu izpēti to, kā tas strādā praktiski, kas tā kā ļoti daudz palīdz. Tad vidusskolā tev var karoti visu iestumu mutē, un tagad tev vienkārši pasaka, kur var dabūt karoti. Principā. Super, labi. Ja tālāk, cik daudz jums ir jāmācās, un vai ir daudz mājasdarbu, un kādi ir tie mājasdarbi, varbūt varat pakomentēt? Nu, jāmācās ir pietiekami daudz, ja tu gribi tiešām kaut ko iemācīties, jāsaka tā. Mājasdarbi, to skaits, tas ir atkarīgs no kursa semestra, jo ir tādi semestri, kad var salīdzinoši viegli slīdēt visam cauri, kad nav daudz, kas pašam jādara, bet ir tādi, kur principā tev divi kaut kādi liela mājasdarba nedēļā ir jāizpilda. Labi. Un cik daudz laika vispār paliek pāri? Nu, es neesmu studējis vēl RTU, varbūt no malas agrāk zinu, ka likās, ka nu, tie, kas studē RTU, nu, tiem ir matemātika, fizika, gulēt, pamosties, fizika, matemātika. Nu, tā ir? Tā mums tikai pirmajā kursā. Jā, tu burtiski tikko aprakstīji mūsu pirmo kursu. Jā, okay. Tas ir mūsu pirmais kurs pēc tam. Pēc tam viss jau foršāk, jā? Jā, pēc tam ir normāli atlēt laiks arī citām lietām, kam var pieķerties un darīt brīvajā laikā to, kas patīk. Forši, nu vienu gadu tā riktīgi sarā, un pēc tam jau
malcis pa savu, tā teikt, līniju, kurā tu esi izvēlējis. Jā, tieši tā, tas pirmais kurs vienkārši ir jāizdzīvo, tad tu esi pieredz gan pie darba, pie tā, kā ir jādarbojas, un tad jau tev tas režīms sakārtots, un tad tu vari dzīvot tā, kā tu vēlies, ko tu vēl papildus vēlies darīt. Super. Un cik praktisks ir jūsu studijas? Cik daudz ir tāda laboratorijas darba? Cik daudz ir jāsēž tiešām jaurbjās grāmatās? Cik ir jāiet uz kaut ko jāķimerēs jau pa savam? Nu, es te varētu atbildēt par savu studiju programmu, par viedējām elektroniskajām sistēmām. Mums ir tā, ka laboratorijas darba mums ir daudz salīdzinoši. Protams, grāmatas ir jāizmanto, jo tā ir labāk, tas ir labākais informācijas avots, lai atrastu piemērus paraugus, kas ir jādara, ko mums viss smuki skaisti ir pastāstīts laboratorijā, tad mēs to, ko esam izlasījuši grāmatā, mēs tad izmantojam praktiski saliekot, piemēram, dažādas schēmas, slēgumus un arī attiecīgi mērot un skatoties, kas ko ietekmē, kā kas mainās. Forši. Tev ir kas piebilstams vai tu visam piekrīti? Nu, man ir varbūt nedaudz citādāk nekā Valteram, jo mēs vairāk, nu, pēdējie divi gadi bijuši attālināti, tāpēc mēs vairāk darbojamies ar simulācijām, bet tā, nu, ir atgriežams beidzot arī praktiskie darbi klātienē. Forši. Cik daudz lekcijas jums ir vidē nedēļā? Vai ir brīvas dienas? Vai ir brīvi vakari? Vai nekā nav? Nu, par cik es esmu trešā kursa studenta, man jau lekciju paliek arvien mazāk, un viņas ir tā kā diezgan kompakti saliktas. Man šobrīd ir trīs dienas, kuras arī nav tā kā no 10 līdz 6 vai no 8 līdz 6, bet viņas ir tā kā no 10 līdz 2 vai līdz 4. Tā kā pietiekam daudz laika arī ārpus studiju dzīvē. Super, ideāli. Un tev? Jā. Nu, pirmais kurs ir nedaudz atšķirīgs. Tas mūsu fakultātē visiem ir vienāds. Nu, tur principā ir tā, ka visas 5 dienas ir jāmācās pirmajā semestrī noteikti. Tad jau paliek tāds brīvāks tas grafiks. Man, piemēram, šobrīd otrajā kursā pavasara semestrī man tieši ar nākamo nedēļu nomainās, man būs tikai 3 dienas jāmācās. Bet nu, tās dienas ir no rīta līdz vakaram, piemēram, pilnas. Mm. Un Covid kā ietekmē? Jūs studijas teica, ka tev vispār visu kājām gaisā sagriezās, jā? Nu jā, pirmais šoks tāds bija, kad pirmai kursā es klātienē, tur ir kursa biedriem, visas lekcijas ir klātienē, un tad pēkšņi viss pārēt attālināt. Pirmo mēnesi varbūt bija nedaudz grūtāk adaptēties, bet pēc tam pasniedzēju diezgan labi izdomāju visādus veidus, kā to izdarīt attālināt, piemēram, tās pašas visādas simulācijas, praktiskie darbi. Mums vairāk, tā kā, arī Covid iemācīja nedaudz būt pastāvīgākam, jo bija diezgan, tā kā, kaut kādi referāti, studiju darbi un tie paši laboratorijas darbi. O, kāds mums ir jau, tagad jau mūsdienās mazāk ir to dzimumu atšķirību, varbūt arvien mazāk, bet... Meitiņi, to joprojām ir vairāk šajā fakultātē vai mazāk? Es teiktu, ka noteikti ir palicis vairāk. Šobrīd kursā no 11 cilvēkiem esam 4 meitenes. Kursā ir 11 cilvēki tikai? Jā, mēs esam vismazākā programma tā kā fakultātē. Mums ir tikai 25. Kāpēc tā? Viņi, man liekas, ir salīdzinoši jaunāki, ja nemaldos, bet es īsti laikam nezināšu atbildu šo jautājumu. Bet, jā, man liekas, ka mums, ja es nekļūdos, ir 25, bet turbūt arī 35 budžeta vietas. Tas nozīmē. Ja ir 30 budžeta vietas un 11 studenti, tad varētu gadīties, ka visi tiek budžetā. Bet tu atceries, ka es esmu trešajā kursā jau. À. Pirmais kurs visiem tomēr ir pārbaudījums. À, tad visi tiek līdz tam trešajam. Protams. Skaidrs. Dabīgi atlas. Skaidrs. Labi, aptuveni par mācībām. Mums ir skaidrs, jāmācās ir daudzi tīpaši pirmajā kursā, kā mēs redzam, ne visi tiek līdz trešajam, tikai cītīgākie un apzinīgākie. Bet ķersimies tad pie nākamās būtiskās sadaļas – studenta dzīve. Uz priekšu. Labi zināms, ka studenta dzīve galīgi nav tikai mācīšanās un praktiskās nodarbības, bet arī šīs tas ārpus studijām. Ko var darīt ārpus studijām, studējot jūsu fakultātē? Nu, iespējas ir salnoši daudz. Mūsu fakultātē viennozīmīgi var darboties studentu pašpārvaldē. Es, piemēram, šobrīd esmu tās vadītājs šajā gadā. Anija bija pirms manis. Tātad šis postenis tā kā būtu jau aizņemts, jā, ko pārējā var darīt? Tas ir aizņemts tikai līdz mājām šobrīd. Tur viss mainīsies, katru gadu mēs mainamies. Tā ir tāda vieta, kur var katrs students sev iemēģināt veiklību dažādās lietās, pasākumos, kaut kādās pārstāvniecībās. Un otra iespēja mums fakultātē ir elektronikas klubs, kur tad var dažādi praktiski padarboties, iemācīties lodēt dažādas schēmas. Un šeit arī šajā klubā vienmēr būs kāds vecākā kursa students, ja tev kaut kas nesanāks, tu kaut ko nesapratīsi, viņi tev paskaidros. Un tā arī vieta, kur salīdzinoši daudz arī notiek dažādu studiju darbu, kursa darbu vai arī kaut kādu kursa projektu izstrāde.
Forši. Es ātri iestarpināšu jūs, dargie skatītāji, kuru dēļ arī notiek šis pasākums, lai mēs jūs informētu par visu interesanto šā fakultātē. Jūs arī droši uzdodiet savus jautājumus, mēs ar prieku meklēsim uz tiem atbildes. Var gan par mācību procesu, gan par ārpus skolas aktivitātēm, gan arī vienkārši varu gribat paprasīt kādu, kuram mīļākā krāsa uz priekšu. Šī ir jūsu iespēja, jums ir vēl aptuveni pusstundu laika. Gaidīsim. Tad ārpus studijām pieminēja pašpārvalde. Pašpārvalde. Ko tev tas dod, ka tu esi tajā pašpārvaldē? Nu, pirmām kārtām tas palīdz visiem, visi studenti, kas mēs iesaistamies, tas mums palīdz pašiem zināmā mērā pieaugt un sevi pilnveidot kā cilvēkus, jo tas attīsta gan mūsu soft skills, dažādas saziņas, prasmes, spējas pastāvēt par savu viedokli, iemācīties komunicēt ar dažādiem cilvēkiem, uz ko principā pašpārvalde arī darbojas, ka mēs komunicējam ne tikai iekšēji ar studentiem un fakultāti, bet arī ar uzņēmumiem kaut kādiem lielajiem un veidojam tās sadarbības. Tas ir viens otrs lielākais iegums katram studentam, kas šeit iesaistās, ir tas, ka mēs viennozīmīgi palielinam draugu loku. Ne tikai fakultātē, ne tikai no vecākiem kursiem, jaunākiem kursiem, bet arī pat no citām fakultātēm. Cik parasti procenti no studentiem ir pašpārvaldē? Jo cik es satieku, visi ir pašpārvaldē? Nu, pašpārvaldē ir tie aktīvākie cilvēki, jāsaka. Tā, kopumā ir maz, tas gan ir atkarīgs no gadiem. Nu, šobrīd es uzreiz tā nepateikšu, bet no aptuveni, ja es nekļūdos 400-500 studentiem, kas mums ir bakalaurā, maģistrā, mēs pašpārvaldē esam 30. Tātad tas ir bišku zem 10%. 450 ir uz visu fakultāti, jā? Bakalaurs un maģistrs, jā, visā fakultāte. Skaidrs. Nu, arī labs cipars. Cik viegli var apvienot studijas ar ārpus studiju dzīvi? Kurā kursā to ir grūtāk, kurā vieglāk varbūt? Es nezinu, man liekas, ka tā kā, ja tu ļoti labi gribi, to ir ļoti viegli apvienot, tas atkarīgi, kā tu laiku sadali, jo nu, arī es aktīvi sāku iesaistīties jau principā pirmajā kursā, organizēju visādus projektus, nezinu, gāju uz visiem pasākumiem, kas bija, nu, sanāca. Nu, varbūt dažreiz bija tā, ka decembrī bija vairāk jāpamācās, bet, nu, kopumā ir diezgan safe. Bet tu teici, iesaistīties izveidoju visādus projektus. Kas tie pa projektiem? Kādus projektus? Nu, principā mums ir visa veida projekti, mums ir gan akadēmiskie, zinātniskie, tad ir, protams, tā kā jautrākā daļa, kas ir kaut kāda kultūras pasākuma, tāpat RTU Fukšu balle. Kas ir mūsu tas lielākais, man liekas, projekts? Nu, mums lielākais ir elektronikas nedēļa, elektronikas olimpiāda, kas ir kā akadēmiskie pasākumi. Kas tur notiek? Kas tas ir? Elektronikas nedēļa, tas ir vairāk tāds izglītojošs pasākums, kur nedēļas garumā mēs meklējam vieslektorus, kuri nāk pie mums ciemos un pastāsta par darba iespējām Latvijas uzņēmumos elektronikā, tieši arī vēl ka mums telekomunikācijām. Līdz ar to šeit gan studenti, arī pat skolēni pieslēdus un skatās, lai tad reāli arī saprast šo reālo situāciju, to, ka Latvijā šī nozara ir ļoti pieprasīta, ka šobrīd, ja es nekļūdos, bija tā, ka darba vietu skaits ir 14 000, šobrīd var aizpildīt ap 4 000. Mm. Tas ir tas, kur šajā gadā tīri mums sanāca likt to uzsvaru ļoti labi, kur tad cilvēki var iepazīt to, cik tad mēs esam pieprasīti. Un par elektronikas olimpiādi runājot, tas ir pasākums, tā ir sacensības starp cilvēkiem, skolēniem un pirmā kursa studentiem no dažādām fakultātēm, universitātēm, kur tad attiecīgi no sākuma viņi pārbauda savus teoretiskās zināšanas elektronikā un ar to saistītās nozarēs, un pēc tam tad attiecīgi paši praktiski darbojas, pildot kādu konkrētu uzdot uzdevumu. Šogad šis pasākums notiks mums vēl tikai jūnijas sākumā, 3. 4. jūnijas. Doma ir tāda arī, ka šeit būs mums arī praktiskās nodarbības no sākuma, lai tad visi būtu vienlīdzīgi, pirms varētu piedalīties šajā pasākumā. Ok, paldies, plašs ieskats. Jūs dzīvot kājās paši? Esat tur bijuši, ja nedzīvojat? Es esmu dzīvojis kājās. Nu. Ar smaidu izskatās, kāds ir to laiku. Jā, koja laika vienkārši labākie. Tā kā esmu dzīvojusi gan labākās, gan sliktākās kojās, piemēram, mēs āzins koju saucam pa buržoju kojām, mums tā kā ir koju čats nosaukums buržoju kojas. Buržoju kojas ir tās, jā, kur ir katram savu istabiņu un pārējās kojas, kur ir vairāk vienā istabā. Nu, nē, mēs tik rut arī neesam tikai divi cilvēki istabiņā. Mm. Un nē, nu, viennozīmīgi lieliski pieredze, tā kā arī kojās tur atrast diezgan daudz draugus, tā kā un, ja tev ir īpaši ir labs istabas biedrs un labi kaimiņi, tad ir ļoti labi.
Ok, tad rekomendēju kājus, jā? Noteikti, noteikti. Tā kā ir one lifetime experience, un katram vajag pamēģināt padzīvot kājās. Tieši tā, kad es studēju, tad pasniedzis arī teica, ka tas nav īsti studējis, kurš kājās nav dzīvojis. Tieši tā. Valter, kā tev komentāri par koju dzīvi tāds? Nu, man tāds, diemžēl, nebūs, jo pats esmu rīdzinieks, dzīvoja Rīgā, tāpēc tas man, diemžēl, izpaliek, cik es tur laiku pa laikam parādos. Nu jā, bet tas nekas ir netrauc aiziet ciemos, vai ne? Tieši tā, tad aiziet ciemos un uz tad kādu mazo projektiņu, vai ne? Tieši tā. Projektiņu. Jā, un kā varbūt jūs, kā studenti dzīve atšķirās no citu fakultāšu studiju dzīves? Es zinu, ka jūs teicāt, ka jūs pirmkārt esat labākie, bet to mums minējušas arī cits fakultāts, ka viņi savukārt ir labākie. Varbūt varat pastāstīt tās atšķirības? Nu, sauksim ar to, ka mēs esam viena no mazākajām fakultātēm, līdz ar to mums... 500 studenti, tā ir maza fakultāte, jā? Jā, mēs esam trešā mazākā, ja es nekļūdos. No tas deviņām. Ir mazāk tūki? Mazāk tūki, nav tikai. Un tad attiecīgi ar šo te mazo cilvēku skaitu pasniedzējiem ir vieglāk komunicēt, jo katrs pasniedzējs mūs pazīst, viņš zina, kuri mūsu kādas vājās vietas, un līdz ar to šī komunikācija veidojas ļoti vienkārša, saprotama un ērta katram studentam. Protams, tev pašam ir jāzina, ka tev pašam ir jāgrib sadarboties ar pasniedzēju, kaut ko viņam prasīt, bet tā komunikācija veidojas krietni ātrāk, tā ir ļoti vienkārša un patīkama jebkuram studentam. Mums ir 500 studentu un pasniedzēju zina katram vājās vietas. Man ir 10 kolēģis, visiem vārdus nezinu. Nu, okay, jūs ir kaut kāds super pasniedzēji. Pasniedzēji jau mums katrai studiju programmai atšķirās un mainās pa semestriem, bet tāpat jau pamani, ja mēs sēžam kaut vai 20 cilvēku nodarbību divreiz nedēļā, pasniedzējs jau pēc mēneša pusotra mūs visus zina. Jā, varbūt dažreiz tas nav pat tik labi. Saprotams, jā. Varat tikai kāds interesants stāsts no studiju laika, ko var padalīties vai kaut ko drīkst publiski stāstīt, protams? Jā, nu, mums bija tagad, kad atsākās klātiene, lekcija notiek klātienē, salīdzinoši agri, 10-15 jābūt jau fakultātē, ļoti agri. Vēl tādi visi pusē izmiguši pāris cilvēki auditorijā. Esmu rīt ir necilvēcīgi agri. Jā, tas ir ļoti ātri priekš mums šobrīd. Nav vairs tā, ka īsti kāp no guldes 10. pēc 5 minūtēm pie datoru nesi lekcijā jau. Jā. Un sanāca tā, ka sanāca nedaudz iemik lekcijā. Un pasniedzējs ļoti aktīvi staigā pa auditorijas priekšu, pamana, ka guļam, un viņš tāds, es varu runāt klusāk, jūs varat droši pagulēt, nav problēma. Nu, protams, tie, kas gulēja, pamodāmies, sajūtāmies bišku un ērti, viņam tāds, bet tas saprotams, visiem gadās garas naktis kaut ko darot. Tieši tā, ļoti labi, saprotoši pasniedzēji, tā ir īsta dieva dāvana. Labi, tagad man vēl pāris jautājumi tomēr par ārpus studiju dzīvēm. Kādi ir tie hobiji pulciņi, ar ko var nodarboties arī? Ne tikai tur lodēšanas un savu telefonu taisīšanas un dronu, bet ko vispār skola piedāvājas atgādināsim? Ir taču visādi sportošanas, dziedāšanas, dejošanas, lekšanas no jumta un kas tik vēl nevar, ne? Man liekas, ka RTU ir diezgan daudz iespēju, sākot ar to pašu RTU sportu. Tieši tā, pastāstiet. Es jau tur nestudēju. Jā, nu, ja patīk, piemēram, sports, tad RTU piedāvanies, tā, ka, piemēram, obligātā sporta nodarbības, bet tev iedod 100 eiro virtuālo naudu, kur tu vari iet apmeklēt, piemēram, peldbasēnus, sporta zāles, gan meža ielas, gan kas tepat ir Ķīpsalā. Tev iedod, tev var notriekt 100 eiro katru mēnesi sportojot? Nē, semestri 100. Semestri 100, ok. Bet, nu, gan īsti neviens viņus neiztērē, tā kā man liekas, man šo semestri tā kā 100 eiro, tā kā droši izmantojot iespējas, ir baigi īstenībā forši. Tā tur var iet peldēt, var iet sporta zālēm, basketbols, futbols, viss kaut kas? Arī grupu treniņi dažādos sportos, boks, joga arī bija kaut kāda sāra vingrošanas aktivitātes, vieglatlētika, iespēja loks ir gana plašs, katrs var atrast. Principā viss izņemot pirmo formulu, jums tur būs pieejams apmēram. Diemžēl tā nebūs, jā. Ļoti labi. Labi, bez sportošanas, ko vēl patīk darīt? Es dzirdēju baumas par teātri, kori, deju kolektīvu varbūt. Jā, ir visādas kultūras iespējas. Man liekas, ka RTU ir kopumā kaut trīs kori. Jā. Ir Vivere, Gaudeamus un trešos neatceros. Jā, Gaudeamus tāds diezgan dzirdēts. Jā. Jā, un ir arī Vektors, kas ir mūsu deju ansambles, ne? Kas vēl ir? Vēl ir Amtier. Kolektīvs, amatieru teātra mākslas kolektīvs, ir putaļu. Viņa tēlo, ka mācās, jā? Interesants jautājums. labi, tad var sakot, ja vairāk interesē kultūra, mājaslapā viss ir glīši uzskaitīts. Ķersimies tālāk pie nākamās sadaļas. Nākamā sadaļa mums ir
vai tu esi gudrāks par Edgaru Bāliņu, jebši tas laikam domāts esmu es. Tagad būs interesanti, jūs man uzdosiet jautājumus, es mēģināšu atminēt. Ļoti daudzi jau pirms tam skatītāji ir aizpildījuši šos te jautājumus internetā. Paskatīsimies, kuram tas izdevās labāk, viņiem vai man. Uz priekšu! Ko uz priekšu tagad jūs man uzdosiet 5 jautājumus vai cik jautājumus, un es mēģināšu zināt pareizās atbildes vai minēt. Nu, es ceru, ka mums nesanāks vilties. Tātad pirmais sanāks. Jautājums. Kas ir elektronikas un telekomunikācija fakultātes simbols? Un es tiesu uz mūsu džemperiem. Kaut kas saistīts ar Ķīnu un Covid varētu būt? Sikspārnis? Vai tomēr Batmans? Man liekas, Sikspārns varētu būt. Es pārliecināts par šo atbildi. Viņa, jums jau pirms gada bija tas logo, es zinu. Labi, mums tas ir vienīgais logo, tas nodod. Tas ir vienīgais logo, kur es zinu, viena vēl bija Bifels, un jums ir šis, un pārējiem neatceros vairs. Šis ir spilgtākais, nu, un arī diezgan aktuāls pēdējā laikā. Jā, tā ir taisnība. Labi, kas ir nākamais jautājums? Nu, vai tu varētu nosaukt visas mūsu fakultātes, elektronikas fakultātes studiju programmas? Nē. Mēs es nevarētu uzreiz saku. Es tev varu pateikt tikai trīs. Nu, viens ir telekomunikācijas, otrs ir elektrotehnikas. Nē. Nē. Bet ir, nu, tā kā uz to pusi. Uz to pusi līdzīgi. Viedās kaut kas. Ā, viedā tev bija kaut kādas viedās sistēmas. Jā, viedās elektroniskās sistēmas. O, tā es arī teicu, jā. Trešo, nu, es taču nevaru atcerēties visu. Normāli es viņu nosaucu. Kad? Nesen. Bija kaut kas ar transportu saistīts? Jā, transporta, ir tuvāk. Transporta, transporta elektronikas. Uf. Ja? Jā, ir uz to pusi transporta elektronika un... Un telemātika. Jā, bingo. Kā es tālāk, es tikko neizlasīju. Tā, tā, jā, tālāk. Cik budžeta vietas mums šogad ir? Šito es labi zinu. 234. Atbilžu varianti. 167, 187, 207, 227. Nu, 227, gribētu teikt, jā. Tieši tā. Mm. Tā arī ir. Tā... Kas ir mūsu dekāns? Nu, šos mēdz iekrist. Nu, kādi ir varianti, pasakiet? Nu, Oskars Krievs, Vjačeslavs Bobrovs, Mārtiņš Vilnītis, Tālis Jūknē, Eriks Geriņš. Tālis ir jūsu vadonis. Nebūs. Jo iepriekšēja uzvārda daudz izskanēja pie citām fakultātēm, man liekas. Labi, es padodos, šis nebūs, diemžēl. Jāčeslavs Bobrovs. Jāčeslavs Bobrovs. Nu, loģiski, loģiski. Nākamais jautājums? Nu, šis būs tās pinčerīgāks tev. Tev jānosauc trīs uzņēmumu, kuros varētu strādāt pabeidzot šo fakultāti. Latvijas mobilais telefons. Jā. Jā. Latvijas mobilais telefons otro reizi. Tā, transporta elektronikas, teikt, Rīgas satiksme. Jā, varētu ir pareizi, ir pareizi. Mm. Un vēl kas ir elektronika, transporti un telemātika, nu, teiksim, Rimi. Es nezinu, droši vien jau kaut kādā veidā var, bet tas, nu, tā kā... Tas nav viens ar populārākiem. Aš tas te mega... Nu, tas, ko es gribu nosaukt, jūs zināt, mega... McDonald's? Nē, mega McDonald's šoreiz nē. Labi, es trešais nebūs. Tiešām, padodies. Es noteikti zinu tās firmas, bet es nevaru uz citiem iedomāties. Mēs viņam varētu iedot kaut kādu hintu. Jā. Kas ražo rūterus Latvijā? Liels uzņēmums. Latvijas mobilais telefons. Nē, ražo rūterus, nodrošina sakaru pakalpojumus. Nu, tas ir tev skaidrs. Man liekas, man viss, kas saistīts telefonu, arī lādātājs ražo viens. Es nezinu, man kaut kas uz mei man liekas ir. Nu, Mikro tik. Jā, tas ir tas mega, ko es gribēju teikt. Nu, jā, labi. Gandrīz noliki. Jā, man bija divi pareizi un četri gandrīz pareizi, tā kā apsveicam, paldies. Bet mums bija arī, mums ir zinām tie, kas uzvarēja. Mums nav vēl zinām, tos mēs uzzināsim vēlāk. Visi arī dabūs ļoti labas balvas. Ķersimies tālāk. Tagad jautājums jums, kas ir tie 5 uzņēmumi, kuros strādā absolventi? Varu tad pasāstīt. Interesanta tēma. Mēs ko noskaidrojām 3, jā. Bet noteikti ir vēl. Kur mēdz strādāt? Nu, tas tevi pašu pieminātais jau mikrotiks, tie principā visi mobilo sakaru nodrošinātāji Latvijā, kas ir TCLMT, Tele2, Bite,
visi šie te uzņēmumi, lielāki, mazāki, kas ir arī tie, kas ražo dažādas komponentes un tehniku Latvijā, arī Hansa Matrix, ir arī mūsu pašu studentu uzņēmumi, kā piemēram Game Changer Audio. Un tas ir viens no lielākajiem plusiem, ka mums arī laik pa laikam ir studentu uzņēmumi, kur tiek izveidot rakstura bakalaura darbu, veidojot. Un tad šie uzņēmumi arī ir kādā savā nišā, un tad viņi ļoti veiksmīgi tur darbojas. Līdz ar to tā ir vēl tāda gan laba iespēja, kur tu vari strādāt. Tas ir tevis izveidots uzņēmums, darbojies gan drīz kā gribi, bet nu tu dar to, kas tev patīk. Brīnišķīgi. Un par to arī mēs tagad parunāsim nākamajā sadaļā. Nākamā sadaļa saucās, ko pēc tam? Uz priekšu. Dzīve tomēr nebeidzas ar studēšanu. Pēc studēšanas mums jāiet lielajā dzīves ceļā tālāk. Un cik pieprasīti ir studenti, kas pabeidz šo fakultātu? Pasakiet. Man šķiet, ka ļoti pieprasīti, jo principā nu, mēs esam stādā gan izjebkur. Tu pieminēji kaut ko 14 tūkstoši darba vietas, aizpildīts tikai 14, vēl 8 stūkstus kaut kur jādabū. Jā. Tātad vēl darba vieta ir ļoti, ļoti daudz. Tas ir skaidrs, un tu noskaidrojam arī to, uz kuriem dodas strādāt absolventi. Ja? Kā ir ar ārzemēm? Cik daudz pieprasīts šie speciālisti ar ārzemēs? Tāpat pieprasījums ir visur pēc mūsu inženieriem, jo studijas nav tās vieglākās, un ja tu tiešām pabeidz, tu esi labs. Tu esi tiešām pieprasīts, tu esi labs inženieris kvalificēts, un darba iespējas var atrast tiešām jebkur. Tas nav tā, ka tikai Latvijā kaut kur. Tas nebeidz tikai pie mums. Arī pats jau minēju iepriekš par pašvarītajiem uzņēmumiem. Šie visi uzņēmumi aizier pasaulē. Viņi nepaliek Latvijas tirgu. Viņi pārsā darbojas uz ārzemēm, netik daudz, cik uz Latviju. Super, paldies. Studijas elektronikas un telekomunikāciju fakultātē un darbs. Cik viegli var savienot šīs tādas lietas? Nu, es šobrīd strādāju. Esmu gan, tāpēc, saku, esmu trešajā kursā, un man jau ir salīdzinoši viegli, bet es strādāju gan arī pirmajā, un man šķiet, ne otrajās nestrādāju, otrajās vadīju pašu pārvaldi. Strādā tu ar saistībā, ar profesiju? Jā, es tā kā jau paņēmu praksi trešajā kursā, lai gan ir obligāti tikai ceturtajā, lai tā kā ātrāk jau saprastu, kas īsti ir tas, ko es darīšu, un lai ātrāk adaptētos tam darba tirgumu. Un kā ir ar tām praksietām? Viņas obligāti jāņem trešajā, ceturtajā kursā? Kā tas notiek un kā tas notiek? Jā, nu, man nav skaidrs nekas par šo. Tagad mēs esam divas profesionālās programmas, un tu vēl mācies akadēmiski, cik saprotu. Un profesionālā programma ir tā, ka tev trīs gadus ir jāmācās tā kā teoriju, ceturtajā gadā tev ir prakse plus bakalaurs. Bet ja tu, protams, vēlēsi, tu var sākt ātrāk strādāt. Mm-hmm. Cik ātri jūs ieteiktu sākt strādāt? Nu, protams, tā kā jāpabaud jaunību, un tāpēc es sāku tikai trešajā kursā, un trešais kurs, manuprāt, ir tāds labs laiks, ka tu jau viss iegūsi tā kā daudzmas tās teorētiskās zināšanas, lai tu viņus jau sāktu izmantot. Kā tev liekas, Valter? Nu, es arī gribētu teikt, ka labākais varētu būt trešais kurs, jo lai arī man likās, ka es pirmajā kursā esmu jau it kā kaut ko iemācījies, un jau otrā kursa pirmajā semestrī likās, ka es vēl vairāk esmu ko iemācījies, es vēl joprojām jūtu, ka šīs zināšanas nāk klāt un parādās aizvien daudz jaunu lietu. Un ņemot vērā to, kas esmu paskatījies, kas būs jāmācās trešajā kursā, tur jau tas paliek nedaudz vienkāršāk un parādās tās lietas, kas jau iepriekš kaut kur pamati ir apgūti. Līdz ar to trešais kurs būtu tas veiksmīgākais variants. Ok, tā arī darīsim, topušie studenti. Joprojām gaidām jūsu jautājumus, gan par to, kur var strādāt pēc tam, gan to, kāds ir pats mācību process un kāds ir brīvais laiks. Droši, tas mums tikai palīdzēs. Vai tā ir, ka jau studiju laikā ir darba piedāvājumi un kā ir ar šo lietu? Vai varbūt absolventi sauc savus bijušos skolas biedrus ar saviem uzņēmumiem? Padalieties ar kādiem stāstiem, lūdzu. Principā, man liekas, bieži, tā kā, ja tu esi pašpārvaldes vadītājs, tev diezgan bieži ienāk kaut kādu darba piedāvājumu, ko tu pēc tam iesūti tur pa čatiņiem. Un ir arī tā, ka mums, man liekas, pašpārvaldes čatā diezgan bieži parādās kaut kādi piedāvājumi, kur nu, tā kā, studenti vecāko kursu iemet, ka viņiem, piemēram, darbā ir kaut kāda jauna vakance. Tā kā, jā, es teiktu, ka īstenībā darba atrast man šeit ir ļoti viegli. Principā reizi mēnesī parādās vismaz viens darba sludinājums, tas ir kā minimums. Uz 500 cilvēkiem viens? Nu, jā. Nu, ja mēs reiķinām, ka pirmā kursa īsti nav tēmēs, tad jau viņi paliek mazāk. Tas gan, un plus vēl pāriem jau ir darbs. Tā, jā, un daudziem jau ir. Labi. Un kā jūs atradāt savu prakses vietu katrs? Es savu praksi atradu caur RTU attīstības fondu. Tur ir tā kā atsevišķa sadaļa tieši praksēm. Un
tur ir ļoti daudz piedāvājumu, viņi tiešām diezgan regulāri ir atjaunojis. Un tad, kad es sapratu, ka es gribu sākt praksi, es vienkārši gāju tur katru dienu cauri un skatījos, vai ir kaut kas pa manu jomu. Un beigās bija? Jā, ļoti veiksmīgi. Diezgan ātri patiesībā atradu. Man likās, ka būs kāds laiks paies, kamēr sameklēšu, bet ir tiešām diezgan bieži atjaunojis piedāvājumu. Super. Valter? Nu, es vēl neesmu to sācis meklēt. Otrais kurs man jau pašpaldi jāvada. Man tas, zināmā mērē, kā darbs jau. Es domāju, ka es tāpat trešajā kursā labprāt pastīšos kaut ko un pamēģināšu. Līdz ar to cerēšu, ka arī atradīšu. Jau šogad esmu saņēmis dažādus e-pastus, kur varētu iet strādāt. Līdz ar to pāris vietiņas jau ir noskatīts, kur varētu mēģināt. Kaut kas tas, ko mēs jau pirms tam nosaucām? No tām mikrotiks. Vietu? Super. Tā. Paskatīsimies ar kādu video. Tā. RTU ir daudz dažādas laboratorijas, kurās studenti var apgūt praktiskās zināšanas un iet arī praksē. Tagad paskatīsimies, kā tad tas izskatās. Smuki jums tur, Klau, smuki. Un daudz visādas jaunas ierītes arī bieži ved? Nu, nav nepieciešamība tās atjaunot, jo tās jau tāpat ir labas. Līdz ar to priekš studiju procesu ar to, kas mums ir, mums pilnīgi pietiek. Protams, zinātniskajiem darbam laboratorijās tās tiek atjaunotas pēc nepieciešamības, ja kaut kas specifisks parādās. Vienšķīgi. Un šīs ierītes, ko jūs tad atnesat, tās jūsu? Nu, tās jau te bija? Tās ir mūsu. Tās mums ir no elektronikas kluba paņemtas. Nu, te ir viss kaut kas. Jā. Gribu pamēģināt? Noteikti. Pakliedz. Pakliedz? Jā, pakliedz. Uz ko? Uz to. Un tad iedegās lampiņa? Jā, tas ir skaļuma līmeņa indikators. Un kā viņš viņu mēra? Viņš viņu mēra pēc diodēm, pēc skaņas jaudas, kas iet iekšā. Viņam tur ir tāda mikroshēmiņa. Kura tā teikt, pēc tā ieejas līmeņa, kas iet mikrofonā, un tad attiecīgi pēc jūtības dala, cik tā tālu tās gaismas diodītes ieslēdzas. Tātad, ja jums mājās ir kāda māsa, brālis vai kas tomēr, kas daudz bļauj, jūs varat atnākt šeit, pastudēt, uztaisīt tādu un tad izmērīt, cik ļoti viņš bļauj. Jā. Otra mums ir tāda forša lietiņa, metamais kauliņš, tikai elektroniskā veidā, nospied podziņu, dabūs kādu sīparu sev. Jaunu vēl foršu pamirgo pa vidu. Un šitā random izmet, jā? Jā. Tur ir random ģenerators ciparu, kurš attiecīgi tad ieslēdz gaismas diodes kādā kombinācijā. Man tas vispār nav iespējams, kā, nav saprotams, kā ko tādu var uztaisīt. Ok, es sapratu, TV pulcu nospied parādu panorāmu, bet kā tu var dabūt, ka viņš random ciparu met ārā? Tiešām, tāpēc jāstudē TEFOS. Tiešām iespējīgi, bet pirms studēšanas TEFOS, vēl paskatīsimies pāris jautājumus un skatītājiem pirms studēšanas, ja? Vai ir jābūt iepriekšējai pieredzē, piemēram, ar lodēšanu, mikroshēmām, UTT. Drīzāk arī domāts, kas īpaši ir skolā jāmācās arī. Nu, no nosauktajām lietām tās noteikti nav jāzina. Tas, kas no skolas būtu labi patīkami, ja būtu labākas matemātikas fizikas zināšanas, jo tad būs vienkāršāks pirmais kurs. Tad vienkāršāk būs salodēt šito, ja? Tad vienkārši būs mācīties, jo pirmajā kursā, uzsākot tur, kur tieši mēs mācāmies, kā šo visu veidot, mums ir tieši viens kurs, kurā mums tad to visu iemāca. Kas ir kas, kā kas darbojas, kā kas strādā, tas sniedz arī tādu gana labu ieskatu par to, ko tad mēs turpmāk apgūsim un ko tad mēs beigās varēsim arī paši darīt. Tātad neko man nevajag mācēt, tikai jānāk un jūs parādīsiet.
Principā es atnāku neko nemākot. Matemātikā 4 pietiks. Pietiks, iekšā tu tiks, iestāsies, bet, protams, jo labāk zinās, jo labāk būs tev pašam. Uzsākot studijas, pirmajā kursā būs augstākā matemātika, kur vidusskolā iegūtās zināšanas noteikti noderēs jebkuram. Bet, ja nav diez ko paveicies ar matemātiku, vidusskolā nav kaut kas zināms, saprotams, ir iespēja arī paņemt elementāro matemātiku, kā papildus kursu, kas tad ir šī te vidusskolas matemātika, kur tad pasniedzēja izstāsta visu no pašiem pamatiem, kas ir gana noderīgi arī, lai vispār atsvaidzinātu atmiņu, kas vispār šo 3 gadu laikā nu, vidusskolā ir mācīts. Tieši tā, kurš tad atcerās to, kas vidusskolā ir mācīts pēdējos 3 gados. Tā kā vispār nekas nav nokavēts, pat jums liekas, ka jūs šim nedarat, jūs šim darat. Nākamais jautājums, vai eksāmeni ir arī praktiski? Vai jums eksāmenos liek tur taisa dronu no miltiem un vadiem? Eksāmeni mums, nu, galdarbi mums ir divos veidos. Viens ir kā eksāmens, kur būs kaut kas praktiski jāprēķinē, jāpaskaidro, jāuzraksta. Otrs būs variants, kur ir studiju gala noslēguma darbi, kur tad arī būs kaut kas praktisks jāuztaisa, jāizveido. Tajā manā studiju programmā viedās elektroniskās sistēmas pirmais kurs, otrais semestris, tev pašam ir jāizveido uz mikrokontroliera kāda darbojošās ierīce. Līdz ar to ir arī praktiski jādarbojas. Nav tikai tā, ka tev jāsēž ar zīmumu pie labs, visi jāzīmē, jārēķina pašam galvā. Tā nav. Super. Un vēl viens jautājums. Kurš studiju kurs sagādāja vislielākās grūtības? Nu, tā varētu būt tā vecā labā fizika. Jā. Jā, jo tur bija tik daudz laboratorijas darbi, un visiem tā kā vajadzēja viņus nodot, un tad bija pirmais kurs, kad visi sēž vienkārši aiz pasniedzēju durvīm un gaida savu rindu, lai varētu aiziet aizstāvēt. Es vienreiz aiznesu tā kā aizadzināt laboratorijas darbu, jo man viņš bija iepriekšējā naktī aizadzies, jo es biju pārtaisījis, man liekas, kaut kāds 3 reizes, un tad vienā brīdī man uzskatiņam svec virs un bija tāds, ai, nu labi, vienkārši aiziešu nodot tāds, kāds viņš ir. Tas bija tāds izmisums ostra, nekas nebija gatavs, bet tu aizdedzināsi, tā streku man nodega. Man tā bija tikai titula, es domāju, ka svarīgāks ir saturs nekā tā kā noformējums. Tieši bet man pieņēma, viss bija labi. Jā, nu, es piekšīju Sannijai, tā pati fizika. Tas ir tas pinterīgākais priekšmats, jo tur gana daudz, kas ir jāizsako kam līdzi, ir daudz, kas jāsaprot. Es gan par laboratorijas darbiem teikšu, tā man tieši tā fizikā likās vienkāršākā daļa. Man parastās ieskaisa likās sarežģīts, jo uzrakstīt fizikā laboratorijas darbu datorā, Excelītī, visu izreikināt smuki nokupēt, iedzot pasniedzējai, un jūs apmierināt, ka ir datora rakstā, nevis ar roku rakstīts. Tā kā, bet nu tas kā kuram. Super, labi, paldies par šīm atbildēm. Nu, uz atvadām mēs jau pamazām dosimies projām, un uz atvadām varbūt pastāstiet tiem, kuri vēl skatās un domā, vai tiešām man te būtu jānāk studēt? Kāpēc viņam te būtu jānāk studēt? Pirmkārt RTU un otrkārt jūsu fakultātē. Nu, RTU ir ļoti, ļoti forša augstskola, un te ir tik daudz iespēju, man liekas, ko darīt tā kā ārpus studijām un studijās. Un kāpēc tieši mūsu fakultāte? Tāpēc, ka mēs esam ļoti pieprasīti speciālisti. Principā, ja tu atnāk šeit studēt, tev nu, darbs ir garantēts. Papildināšu, ka es secināju par mūsu fakultāti, ka mēs esam tie cilvēki, kuri veido nākotni, kuri domā, kā to uzlabot, kur mēs ko varam iegūt, un tad to beigās arī mēs reāli varam realizēt, lai padarītu gan sev, gan citiem ikdienu vienkāršāku, ērtāk, patīkamāku. Ir taču ērti tagad, ka tev vairs nav jāsēž mājās pie telefona, kuram ir vats, paņem bezvada telefonu. Sportīvais dators arī ir viegls iemet somā, nav vairs milzīgs kofers pie rokas. Tieši tā, un tad jūs parūpēsieties, lai nākotni ir vēl vieglāk. Tieši tā, tās ir mērķis. Ļoti labi. Tātad viens mums ir skaidrs, jau sen RTU ir labākā augstskola, otrs mums ir skaidrs šodien, ka jums labākā fakultāte, lai gan to mums teica, kā jau teica, citas fakultātes arī uzskata, ka viņi ir labāki, bet nu, sliktākie jūs toči neesat. Tā ir labā ziņa. Sliktākās fakultātes gan jau kādā citā augstskolā pirmkārt. Paldies jums, paldies Anī, paldies Valter, ka ieradāties, ka atvēlējāt laiku, lai jums labs turpinājums mācībās, lai viss notiek. Bet jau rītdien mana kolēģi Nancy Garkalne šeit pat uz vietas šajā pašā laikā runās ar e-studiju tehnoloģiju un humanitāro zinātņu fakultātes viesiem. Paldies jums! Tiekamies!